jaunajā galē. 2-0, rīt 18. minūte, pirmais periods. Nešautam. Nav neko liela pilsēta, bet tur hokejišas ir sports numur viens. Tur vēl amerikāņu futbols, mēs divi tādi profesionāli sporta veidi tur esam. Un tur tās pašas tribīnes, cik tur 17 tūkstoši vienmēr ir pilns. Tā kā cilvēki tev pazīst, atpazīst. Tās pašas intervijas cenšās var prasīt tev pašu fanu tur. Tas vajag bieži tā, ka neliek mierā. Tā tas ir pieņemts, un tā ir pieredze lieta. Kā tu pats jūti, vai tu vari teikt, ka tu jūties laukumā drošāks, pašpārliecinātāks? Jā, tā ir. Tomēr tur Amerika ir spēlējis pret tām visām lielākajām zvaigznēm. Es samērā, kā pats saku, normāli esmu viņiem spēlējis. Un tādā ziņā, atbraucot te uz Eiropu, es zinu, ka es varu spēlēt gan pret kas tas Zviedriem, Nulanders, Krieviem, tie paši Burē, Žamnovs. Jo tie lieli atkal viņi iet spēlēt kaut vai pret tādu pašu Latviju, tie paši Krievi, kur viņi zaudē Šveicē. Viņi domā, ka viņi ir zvaignes, un tu visi teikt, no viņi nobīsies. Bet atnāks krastiņš un ielīmē bortā. Nē, nu varbūt ne jau es tieši. Bet... Tu visu var spēlēt, es taču redzējāt. Man esi, jā, nebaidīties un tā psiholoģiski būtu gatavā. Latvijas komandas vadā šeit Sankt-Peterburgā jaunajā galē. 2-0, rīt 18. minūte, pirmais periods, Leviski. Malacis Dažār. Ceļš līdz NPL kāds bija? Viņš bija viegls, grūts? Viegli viņu nevar nosaukt, jo tomēr, kā saka, daudz nemaz neticēju. Es pats arī līdz pēdējām nebija tāda pārliecība, ka es tikšu tur, kur es vienmēr gribēju būt. Tomēr man jau ir 25 gadi. Tomēr visi tie, kas tomēr tiek NHL, viņi jau tiek tur, kad ir jaunāk, 20 gadiem, 21 gadi. Tā kā man ļoti palīdzēja tas, ka es biju 3 gadus Somijā, Turku, pie Jurzino. Viņš man gan fiziski sagatavoja, gan to pašu morālu. Viņš man vienmēr teica, zini, tu vari spēlēt tur un tev pašam jātic ir. Tas tā palīdzēja ļoti. Bet tā es saku, es līdz pat tam brīdim, kamēr man nepacēla, kamēr es kaut vai neparakstīju to kontraktu, es vēl nebiju pārliecināts, ka es varu tur spēlēt. Ja tur tāda aizsara, ka es esmu godīgi sakot. Vairāk nekā vajag, un bez teviem vēl tādī pašā fanklubā tur 5-6 stabili gaiti, kādām tur ļūdīsies, vai dabūs kādu traumu. Visbeidzot, kas tev ir Latvijas izlases? Kāpēc čaļi brauc spēlēt izlasē? Nu, pirmkārt jau tas, ka gods, es patīkam aizstāvēt Latviju. Otrkārt, tomēr pasaules čempionāts, bet no A grupā tev cilvēki skatās. Jā, varbūt es šogad esmu jau, kā saka, pa nākošo sezonu sev nodrošinājis. Citiem tā ir ļoti liela iespēja sev parādīt, kuriem nav kontrakti, kuriem nav klubi. Es domāju, vēl plus otrs ir vienmēr pēc tām sezonām ārzemē. Tu atbrauc Rīgu, zini, satiks savus draugus, komandas biedrus, atkal būsim kopā. Tādā viņai saka tas pats vien, ka tu esi aizstāv Latviju un kaut gan pēc tā, ko mēs parādījām šajā čempionātā, tāds neaprakstāms sajūts. Ja tomēr, es nevienu, nešalājas neko tādu, varbūt šo sezonu neizjūtu.